Pirms trim naktīm sarga izbušķā bija pakāries vecais Popovs. Kādēļ sarga tur vairs nebija? Toties vecais Velns bija solies pats vismaz vienu latvietu nokniept. Tonakt gājām trīs sievas. Bez mums ar aiviekstīti vēl arī Brokuvera. Visas kailām kājām, jo pakulu vīzes bija jātaupa darbam, un kartupeļu laukā tās atstāt nenoliedzams pēdas, jo bāzes krievu pakulu vīzes nevalkāja. Kājas briesmīgi sala, bet galvā dega baiļu uguns sārts. Nakts bija tik klusa, ka dzirdējām akļu pogaļas sprakstam un pelīti graužam kartupeļu. Ievelkāmies lauku vidū, kur drošāki. Iegūlāmies vagās, un nu tik kast. Kartupeļi lieli, maisiņas piegrābam ātri, jau līdām uz malu, kad no kalniem nočakstēja tā kā smagu soļu troksnis. Tas būs vecais Velns. Kustēties vairs nedrīkstēja, jo apsalušie kartupeļi laksti jau lūstot čaukstēja un mūs tūdaļ nodotu. Šāviens –